Gint, labrīt, jau to nedēļu. Tātad izskan runas tiešām par Ziemeļkorejas karavīru iesaisti karā pret Ukrainu Krievijas pusē. Cik detalizēta informācija pat labam par to ir? Vai tiešām un kādā apjomā tad Ziemeļkorejieši ir atsūtīti karot te Eiropā? Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Tiešām, kā jau minējāt, vakarā Ukrainas centrāla izlūkošanas pārvalde paziņoja, ka jau aizvakarā tā esot fiksējusi Ziemeļkorejas karavīru vienības Kurskas apgabalā, kurā Ukraina pirms pāris mēnešiem iebruka sāka militārās operācijas. Tur ASV ir apstiprinājušas, ka tās rīcībā esošā informācija arī satelītu uzņēmumu liecina, ka Ziemeļkorejas karavīri tiešām ir Krievijā. Iepriekš tika ziņots, ka viņi esot apmācīti poligonos Krievijas tālajos austrumos. Tomēr ASV norādīja arī, ka šobrīd nevar komentēt par to, kādi būtu nodomi šīm te Ziemeļkorejas karavīru vienībām. Pat Ziemeļkoreja noraida šīs te ziņas arī Ķīna, kurai par to tika jautāts, teica, ka tai nav informācijas, ka tā nevar komentēt šo te jautājumu. Savukārt Krievija ir bijusi izvairīga. Krievijas prezidentam Vladimiram Putinam vakar tika jautāts BRICS Summit preses konferencē par Ziemeļkorejas karavīriem. Viņš atbildēja izvairīgi, noliedzot, neapstiprinot būtībā viņu klātbūtni Krievijā un šo vienību nodomus karā Ukrainā starp Krieviju un Ukrainu. Katrā ziņā tā tiek vērtēta kā eskalācija. Šajā te karā ir ticis ziņots no dažādiem avotiem, ka tie varētu būt aptuveni 10 000 līdz 12 000 Ziemeļkorejas karavīru, ko Krievija varētu izmantot frontē pret Ukrainu. Un katrā ziņā šī situācija ir likusi Dienvidkorejai, kas līdz šim ir atbalstījusi Ukrainu, taču galvenokārt diplomātiskiem instrumentiem, kā arī ar humāno palīdzību, taču ne ar militāro palīdzību. Taču tagad Dienvidkoreja norādījusi, ka ja šīs ziņas par Ziemeļkorejas karavīru iesaisti apstiprināsies, tad tā apsvērs arī militāras palīdzības piegādāšanu Ukrainai. Par fronti runājot, jau pieminējām, ka Selidovē Donetskas apgabalā strauji sāsnāsies situācija. Kas tieši tur notiek un ar ko šī pilsēta ir svarīga? Cik tālu tā ir no Pokrovskas? Patiešām šeit Donetskas apgabalā kopumā situācija ir smagākā frontē. Šeit aptuveni 20 km attālumā no šejienes, no Kramatorskas atrodas Časivjar, kur notiek smagas kaujas, tāpat arī citos frontes sektoros. Un, protams, pie Pokrovskas, kā jau minēji, arī Selidovi atrodas burtiski 10 minūšu brauciena attālumā uz dienvidiem no Pokrovskas un ir bijusi svarīgs bāzes punkts Ukrainas karavīriem, karaspēkam arī kā piegādes ceļš cīņām frontē. Taču jau vairākus nedēļas kaujas ir notikušas pie Selidovas līdz ar Krievijas karaspēkam, līdz ar to, ka tas ir pievirzījies pēdējos mēnešos Pokrovskai, būtiskam loģistikas mezglam Donetskas apgabalā. Tas ir arī pievirzījies Selidovai un kaujas notika ap Selidovi šīs te nedēļas, taču kopš vakardienas tiek ziņots, ka Krievijas karavīriem ir izdevies ieiet. Pilsētā notiek smagas ielu kaujas. Un Selidova, protams, ir būtiska Ukrainas armijai un cīņas notiek, lai to aizstāvētu, jo Krievijai ieņemot Selidovi pastāv iespēja, ka Krievija tālāk virzīsies uz Pokrovsku un mēģinās pieiet Pokrovskai no dienvidu puses. Tiek ziņots, ka jau tiek kontrolēta arī no Krieva puses atsevišķi piegādes ceļi Ukrainas vienībai caur šo te. Katrā ziņā kaujas, cik noprotams, ir smagas un Ukrainas karavīri Selidovē cenšas atsist Krievijas karavīrus, neļautiem ieņemt pozīcijas pilsētā, taču kaujas ir smagas, kā pēdējos mēnešos un nedēļās tas ir bijis daudz viet šeit Donbasā, Donbasa frontē. Ukrainas armija joprojām trūkstot munīcijai un bruņotehnikai, ko tā joprojām aicina Rietumvalsts piegādāt arvien vairāk, taču šis te iztrūkums ir traucējis atturēt Krievijas karaspēka virzību uz priekšu.